Ogre. Chomsky pagaidām taksis tik paturēties mugurā un tā vieta. Pirmais ir Lauris Lapsam, laikam otrais Chomsky Fedgars, trešais Zima. Tad ir Agnes Kožolim. Tad ir Līdzoka, tad ir Jāni. Lauri, pats. Lai, Janka, turās! Māri, nelaiz prom! Ā, nē, Igaunis te galīgi. Tas ir pēdējais? Ā, nē, nezinu. Varbūt tas otrām krāsā, varbūt tas ir izdomājums. Nav, nav, viņš iepriekšējā skrējienā skrēja. Viņš iepriekšējā skrējienā bija. Nu, es esmu teicu, ka šoms ir paņemts. Vadībā, jā. Ja tā izskatās, ka Jānis ir Azgals nestartē. Ir teikts, gan ir. Starta protokolā ir. Redzi, aiziet jau ir. Lapse jau priekš aiziet. Tagad, tagad, tas ir momentus. Redzi, Jānis jau nav iesvaļis lielo toli. Redzi, viņš tādien mazies toli. Viņš pasēž aiziet. Tas Šulskis šeit skrēja vadībā, jā. Aiziet, Arne! Aiziet, Arne! Un Dmitrijs Serjovi. Janka, noturi, noturi! Turiet aiz mārā! No? Kur? No paga, no visi jau tur vairs nevar neko izdarīt. Aiziet, aiziet, aiziet! Dmitrijs Serjovins. Tāds ir pirmais trīņķis. Tā vakārnes Ozoliņš. Lai, Māri! Tavai uzkapā! Andrejs ir Kānis. Aiziet, Māri! Tad rīdzi, ko jau noķer. Baidam arī pārējos. Lāk! Tā! Daudz!